Iedzīvotāji pirmspensijas vecumā visā Eiropā ir viena no grupām, kas visvairāk pakļauta bezdarba riskam. Arī paliekot bez darba, cilvēkiem vecumā virs 50 gadiem ir ļoti grūti atgriezties darba tirgu. Lai palīdzētu atgūt motivāciju un atrast darbu, Gulbenes novada doma īsteno starptautisku apmācību projektu Senior Pass. Vidzemes TV stāsta vairāk. Projektā Senior Pass plānots iesaistīt vismaz 20 Gulbenes novada seniorus, kas palikuši bez darba. Šiem cilvēkiem būs iespēja piedalīties apmācībās, kura mērķis ir izzināt sevi un savas zināšanas stiprās un vājās puses. Tas atkal notiek ļoti, ļoti neformālā veidā, jo mums ir ļoti spēcīgs pasniedzēja treneri, kas ir neformālās izglītības eksperte, kura vairāk tā stiprina šo emocionālo un cilvēcisko bagāžu. Projekta ietvaros senioriem ir iespēja apgūt arī datorprasmes. Savukārt pēc tam sāksies darbs pie sava elektroniskā portfolio veidošanas. Šis ir instruments, kā par savām zināšanām un prasmēm pastāstīt darba devējam. Jo tu jūti, jā, es taču vēl to protu un es to daru un man tas sanāk. Un, kad es tāds ļoti labs veids, atkal neatkarīgi no vecuma, kā tu vari tā kā sagrupēt, jā, visas tās savas lietas, ko tu dari. Un priekš senioriem, mūsu senioriem, tas, protams, ir izaicinājums, jo salīdzinājumā ar ārzemju partneriem mums tomēr ir stipri izteiktāki vājas datorprasmes. Stāmarienas pagasta iedzīvotāja Velga Makstinieca uzsver, iespēja apgūt datorprasmes šajā projektā viņa uzrunājusi visvairāk. Kundze jau kādu laiku ir bez darba un pagaidām ir visai skeptiska par iespējām atgriezties darba tirgu. Es domāju, pat jauniem ir grūti, kur nu vēl mūsu senioru vecumā. Grūti. Arī pat pilsētā, kas nerunāja par laukiem. Es jau galvenokārt datoriņu pēc, tās datorprasmītes, jo nu, minimāli jau man, kā saka, meita pamācījies, bet gribējies kaut ko nu, vairāk dzīvāk. Bija tādas lietiņas, ko vienkārši ne. Un šeit, cik nodarbības bija kādas četras, es tiešām ļoti daudz jau ko iegūtu no tādām datoriņiem. Projekta koordinatori Anita Birznieca uzsver, projekta galvenais mērķis nav darba tirgu atgriezt pēc iespējas vairāk senioru, bet gan motivēt viņus noticēt sev un atrast savas stiprās puses. Laura Grantiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.